Tu esi mūziķis vai atceries savu bērnību, kad vecāki tev lika spieda uzspēlēt kādu mūzikas instrumentu vai sēdēt pie klavierēm, bet puikas draugi ārā spēlē futbolu. Kā bija? Jā, muzikantiem ir šī mūzīgā nelaime. Arī man mūzikas skolotājs stāvīja aiz futbola vārtiem un teica, ka jāiet uz mūzikas skolu. Katrā gadījumā mūzikas instruments nebija mans labākais draugs tajā brīdī. Viņš liedza satikties ar īsto dzīvi un ar īstajiem draugiem tajā laikā. Bet tāda ir tā iekšējā mūziķa dzīve, ko var darīt. Un arī mūsu nākamais stāsts ir par to, kā mūsu pagājušā gada konkursa uzvarētājs ir gājis to savu ceļu. Arī tāpat, kā ir gājis kādai ļoti cerīgai un topošai operas dīvai. Lai nokļūtu uz operas nama skatuves, ir jāsāk strādāt jau agrā bērnībā. Un kā atzīst daudzi mākslinieki, tieši bērnībā ir bijis visgrūtāk un tieši tad arī bijis vislielākais lūzuma punkts. Skatoties izrādes, jūsmojot par jauniem talantiem dažādos konkursos, mēs dažkārt pat neiedomājamies, cik sūru grūtu darbu ieguldījuši mākslinieki un cik liels nopelns bērnībā bijis vecākiem un pedagogiem. Vienā brīdī basketbols bija visforšākais, kas var būt, un kāds mūzikas literatūras, kuras es bastoju, bet man tas bija ļoti grūti izdarāms. Kaut kur neaiziet, jo vienmēr mamma vispirmā uzzināja, jo viņa turpat strādāja mūzikas skolā, un līdz ar to es biju diezgan... Nu, tāda ierobežota savās vēlmēs, it kā tajā brīdī, ja? Tas, ka tas viss man šobrīd noder, tas ir kā cits jautājums. Tā mūzikas skolā ceras jaunā operas dīva Jolanta Strikaite. Arī pērnā gada akadēmiskā mūzikas konkursa radīti mūzikai uzvarētājs atzīst, bērnībā nav bijis viegli. Es gribēju spēlēties, gribēju daudzīties ar saviem vienaudžiem. Bet paldies manam pirmajam pedagogam arī, kurš klauvēja man pie mājas durvīm un nāca iekšā un meklēja. Un es biju reizes, kad es biju paslēpies pat aiz gultas. Jāsepa Mediņa mūzikas skolā pieredzējuši pedagogi arī atzīst, ir laiks, kad bērniem ir grūti. Diemžēl ir talanti, kuri aiziet, bet tie, kas pārvar, var sevi noslīpēt par spožiem mūziķiem. Nu, tā jau ir bērni īpatnība, kad nāk tas periods, kad viņiem, kā lai tā pubertāte, kā to varētu nosaukt, ja, kad jau ir kaut kas cits galvā, ir, nu, tas periods ir visgrūtākais, tad viens otrs arī aiziet. Arī tā gadās, un tad ir skolotājiem jāprot samīļot, un es atceros no savas bērnības, ka koncerta reizē skolotāji nekad neteica aizrādījumu vārdus, jo tie vienmēr bija svēti. Un pēc tam jau var tad pāanalizēt, varbūt tur nebija tas vai nebija šis. Ar puņķiem asarām gadās ir pa laikam. Es pats esmu mazīgi pārsteigts kadreiz, kad kāds bērns iešņukstās, jo tas ir tad, kad tas bērns ir mazāks. Un kad pedagogs pārvērtē, nu, cik daudz var prasīt tajā brīdī no bērna. Un pat it kā neko nepasaka, dažreiz bērns reaģē ļoti emocionāli. Mūzikas skola uzskata, ka ļoti svarīgi ir rīkot koncertus, jo tā saucamā skatuves slimība ir tieši tā, kas daudziem atver citus ceļus. Piemēram, Jolantu Strikaiti vēl nesen vērojām popmūzikas pasaulē jaukajā meiteņu trijo Lady Sweet. Tomēr tagad viņa savu karjeru veltījusi akadēmiskai mūzikai. Tas bija ļoti interesanti. Tur bija apkārt un kopā brīnišķīgi cilvēki, ar kuriem mēs tā kā strādājām. Bet tāds skaidrs redzējums par to, ka es tad būšu vai nestrādes mākslinieks, man tāds noteikti kaut kā nebija. Un es saku, un tas brīdis, kad man parādīja, kādas ir vispār cilvēku balss iespējas, un tad saku, tajā brīdī tas kļuva par tādu slimību, un vienkārši gribas izzināt, kas tas ir vēl. Un to man sniedz tā opera mūzika. Lieliski iespēja, kā nokļūt uz lielās skatuves, ir pierādīt sevi konkursos. Latvijas televīzijas konkursa radīti mūzikai uzvarētājs Kaspars Šmits stāsta, ko uzvara šajā konkursā bijis pamatīgs pagrieziena punkts viņa dzīvē. Pašlaik es studēju Zviedrijā, Erasmus Plus apmaiņas programmā pie izcila pedagoga, pie pasaules leģendas tubista Mikaela Linda. Perfekts, tiešām fantastisks pedagogs. Tomēr katram mūziķim vislielākā balva ir nokļūšana uz lielās skatuves. Tāpēc pavisam drīz Latvijas televīzijā atkal tiks meklēti jaunie talanti šovā radīti mūzikai.